Вот куршус, кура, блява. Spēlējām the forest, the forest spēlējām multiplayer, host game, continue, this, create lobby. Labi, es eju paņemt mazu gabalu. Invite friend, pagaidi. Ko? Es tevi invaitoju. Nē, invite. Kas ir mugurā ar naglaņām? Jā, es taisu no mugura bišķi. Līkri jau. Tad dēļ jāc. Nav jau tik traki viņš tēlots treiz pišķi. Nu, tu šādi uz spēlēšanu, jūbani, nu, kur var atspēlēties? Jums laikam nav rītā, ne uz skolu, ne uz darbu, nekur. Ir. Tad var Visi pazuda. Vārds. Tu nevajag televizoru ieslēgt? Nevajag tev. Vajag? Un te bunģā. Bļet tu. Tāk tie kramē. Nav, kur šķīvja pat mājās nav. Nu? Kāds ir mājās? Viena nav. Halo? Jā. Ko tu dari? Sandis te? Uzzaicināts ir. Mēs divi. Nu, kur viņš ir? Lielais spēlē. Nu. Jā, man sapiesīt uz strīdu. Sunkiem lauds beidzās. Atkal jāraksta zepurts. Ai, jā. Paļāc. Es ieliku torti, zin kur? Biksēs. Nē, es ieliku torti koncerbuņģā. Man nav šķīvja. Protu buņģā tortis gabalī kramā. Ah, ujēc, ka mūkās. Teici, ka tu negaršo tā torta. Nē. A tagad jau teici. Nevaru ne torties, neko. Riekstīra. Nu, izabodējies, ko tu gribi visu dienu nevēc. Viss sūdu apēst. Bļet lieli. Tie foras. Kur viņš pazuda? Ai, huj, viņa zin lielais spēlē. Davai, trūkāt. Tad bļet pats, nu. Davai, kad viņš atnāks, arī aiziesim. Tieši abi divi aiziesim, kad viņš atnāks. Davai. Tak paliks dzips. Čau visiem, spēlēsim The Forest. Jā. Kā tu teici? Tavam streamam. Nu kā tu zini? Nezinu. Tu skaties par telefonu? Nē, man nav kameras tavā istabā. Kāds ir kameras? Tavā istabā. Te torta ir iekstīt. Ko? Kas? Jā, visi cie. Man ir viena neliela problēma. Tā kā... Jā, bļet. Tā torte pēc konzerviem garšu. Es domāju, ka viņam ir. Bet viņam nav lapiņas. Un es visāku darbu. Es jūs jau pie tam, ka ir obligāti jāmūt lapiņu.
Kā viņa jau nav tie? Tā torta taisīta no, piemēram, ka būtu no, kā pīrāks, jā, pa vidu. Tā kā zefīrs. Par riekstiem. Par riekstiem! Bļet, ka pa mūru lauš. Ko lai izdara mūru? Nezinu. Dēli das. Es lieku, man aiziešu paņemt kaut ko paēst. Es saku, paņem ūdens polšu. Tūlīt būšu atpakaļ. Es esmu luņķi. Ko? Kas slikt? Es izsauku šeit. Cik tu man tā dar? Hey, here we go again. Here we go again. Here we go again. Hey, here we go again. Here we go again. Tā ko tev vajag? Ko tev, bļet, vajag? Reiz atmaļāk. Давай, Юль, там. O, viss ir. Kur tu biji palicis? Ai, atbrauc, Roberts, visi šeit. Pīpē ir nāk. Kā šajā nav? Ir. Viņš tur kaut kur, bļē, runā. Nu, bet spēlēt viņš ir. Jā. Tā izī, piecēlāmies. Mājā viņš. Sunkien lans, sunkien lans. Viņš tev mācā vēl? Pakin sunkien lans, cik bija labas spēlēt. Viņš tev masku nākli. Nekā. Sunkien lans ir poša spēlīte. Tā viss neredzēja. Kā mēs likām galvā. Tu, bļiet, novelc nākļi labāk sev, bļiet. Tikai man mugura līka jau. Nu, kur tev pēršana tik labs mikrofons jau? Kam? Tev. Ko jūs tur pīkmaņi stāvat visi ar čilko? Tu noņem, bļiet, no mutes. Pīpā vienā pīpā. Balona tērē. Jā, jau es rīvu. Kas es viņa tērē? Nu, bet viņš netērēs, kad iezem ūdens viņš tērēs. Jā, bet viņš viņu tērēs. Viņš netērēs, uzem ūdens tik tērēs. Nu jā, pakaļies, viņš tērē tagad. Nē. Viņš elpo. Nu, ko jūs te dara? Čī, kas tā par fucking spēli, ka durs nav jātaisa, bļēt? Es ar e-pogu spiežu un spiežu.
Evo, mums durvis ir izdauzītas. Nu, pareiz, ka izsiet, tad tā bābi jau šeit atgāja izdausīt. Bābieši. Tā ko tad tā var grāmat? Bet Bībeli sauc ļaunos garus? Jā, protams. Sieko rūgu, nu tā kuņģīts ir pustukši, šito varam no. Tur mēs varam aprīt. Tur mēs... Šitā nav mierīga spēle, kā bija tā. Šitā? Šitā ir nenormāla spēles. Šausmā. Ko? Jā, es ielēju. Man, es šitā nezinu, kas te fucking jādara. A ko, kā gaļu apēst? V inventorijā. Jā. Reiz. Bliet, suns atkal jālaču. Bliet, tak es nemāku spēlēt. Paņem vienu spēli, paspēlēt. Kiet, tu ieeja citā atkal tas. Viss nabaro. Ko? Ej, tur ir tie monstri pie manis. Palīgā laikā. Es kaut ko dzirdēju, es nezinu ko. Kur jūs pazudāt atkal? Galda koku. Nostru divas tikko. Galva var pāriet. Nē, sats. Kas šito uzlika? Man ir Sugenlands. Nepatīk, ka tev vārdu nevar redzēt. Senda? Nu jā, viņš tā kā nevienmās. Pilnī viss, kā traks. Nu kā es aizklīst kaut kur? Ak, Dievs, kā es nobijos! Ej, atskrēja veselu armiju, bļa. Es viņu spasauču ar rāciju. Vika, pizdā ir. Jāņem lielu. Kas es smird riktīgi? Kurš ir stiprāks? A nehoj, tas parasti, es jau nekoj nerīmu. Ņemam šo galvu. Aizverties, jūs smirdoņi, es... Jā, es eju ar sievietēm ņemties. Jūs neskatīties, jā. Te ir pieaugu šo dzelu. Tā, nākat šurmīļā. Ko ja neviešu tad pārākļumu? Nahu, vikāti, liec durvis priekš. Ev, jau mājā ir, jopvai. Ev. Vika, visi salīda iekšā butkā. Es neko. Edzi māju ārdā. A kur jūs visi paši palika? Tur Sandim jāiet, es neko. Ko, Sandi, tiši pozūda, bļetu kucas. Jau jau gaišs. Viņi baidās. Viņi baidās. Reku, pie manis jau vairāk. Tūlīt māju izārdīt. Es nevaru trāpīt. Sandi, nāc uz mājām. Nāc īstabā. Tēmus gaida. O, izbļāvās. Palīgā, Evu! Palīgā, man izvadā! Es nezinu, viņš tā runā, tā kā Discordā mēs viņu nedzirdētu. Sandis, kur ir Evu? Sandi, alo, tu kāks mājā? Šit pie mājā. Jā, bļet, visu māju ārdārā viņa nav. Pas... Sievietes veči, paskaties reku. Oh my god! Pīs dziec, kas tur darēs lasas lopā. Paska reku jebala ārā iekšā. Uguns, kuru netīšām sadauzīju. Paska, nu. Iešķautam lielajam bosam. Daudam bosu. Bļaņš man iemūca. Salūza man tas sūds. A kāpēc man rāda, ka es kaut ko tiks? Nesit, Sandu sievieti, nesit!
Viņu jāžēlo. Ai, Sants, kur kastjor spēlē? Mēs, kad divatā spēlējām, viņš sāc saka, es nesitīšu, Vika, tu nosit to sievieti. A viņš tagad paņēma atskaldīja sievieti. Po. Tu noņem to balonu. Tu esi dabūjis, Sandi, kur tu atskaldīji? Protams, ka jāsit, viņus visas jāatdauza. Purni, Vili viņām jāatdauza. Kāpēc tu, Vika, ir Lisa Paure? Aizar muti, tev pašam Lisa Paure. Tev matu nav! Sabdis ir mēģeri sev. Tad ņegra. Nē, nav viņš ņegra. Kas viņš ir tagad? Viņš ir mužiks ar tagad ar baradu. Nu, davai, kraujam muguļus. Vai kaulus, vai bruņas, bļēt. Bez bruņām pīdāju. Man nav, bļēt, akmeni joklājumi. Man jau var visas bruņas tada uzītas. Man vispār tadu nav. Jācep šitie šašļi. Atiet un diršās. Pareiz, ka te durvis jau ir... Kas te tā par spēli, ka durvis ir da kājai vaļā? Viņi prasta nahu atgrūžiņas, bļa ieiet iekšā, iedot tev pa kur. A kur es iepriekš, es ļoti daudz sadauzīju, kad spēlējām koku, kur viņi visi pazuduši? Viņi visi izzūt? Kas tas tam? Tev zirni? No kāpēc? Tev visi būtu jābūt kokā visam šeit. Vika! Es nenormālu zirneku izšķēju. Jā, pacēla akmeni, tur bija zirneklis. Jā. Vau, viņš ir ļoti milzīgs, ļoti. Bļot, viņš tik baili, bļot, atbaidoši bija. Ļoti. Bļot, gadi sāpēc. Ev, greku kroļiks mājā. Ev. Bļot, aizpisa. Bailiet, es pat uguns, kuru nevaru uztaisīt. Vēl palkas vai, jo. Kas? Es ar tevi nerunāju. Ko? Tāpēc, ka viņi zin, ko dara. Ziks jānīcina ārā. Vika, tā nedarī, nu? Kas tas ir? Nu, bet es nedzirdu. Viņu mājas reku jāatnīcina. Visu laiku, kāpēc vienkārši nevar saprast, kad ir austiņas ausīs, tad es nedzirdu. Labi. Es atkal ar tevi nerunāju. Ja man tos sūdus dedzinu. Kaulus vajag. Ev, dedzinam tos māsus. What the fuck? Man būs daudz kaulu. Kas esi kaulainais? Reku vajag iet iznīcināt viņu būdas. Reku zilais vazāja. Viņi jau splēt, zini, kā ir, jo cik dienas šitien izpēda. Ev. Nē. Cik dienas jau mēs te rūkājam pagājuši? 15? Jo mēs vairāk rūkājam un tie kurvas arī vairāk vairākas. Nē, 15 dienas tu esi izdzīvojis, Rika. Nē. Jā, tad rādas vairāk. Nu, vo, a tu šitie iedomājies, Sandis? Sandi, kāpēc te ir sievietes un... Kos tos nāk? Bļēt, tāds dinozaurs. Sievietes ir un vīrieši. Tāpēc, ka šitie te... Zin, ko viņi dara? Es esmu dinozaurs. Viņi vairoja. Vairoja. Nē, man izskatījās... Nu, tur jau būs tūlīt drīz jau puscilvēki un monstri. Man izskatījās, ka točinam, ja kāds piecigalvēns monstrs nāk virsvi. Nu, jā, es. Tik tur lupatas vajadzējās, taisnē. Davai, kāsi, lasi kokus, ņem vienu tašku, ne, kokus lasi. Pagaidi, man atļau bruņas, sāpēc. Nevaru bez bruņas. Kā jūs tam visi glābti, bļi? Man jau izņojas glābu, šausmē. Tas bez bruņā man iešķeļas su kūlu, ne? Tā proti, Sandi, šausmīgi glābu. Tauliņi, mani tauliņi, zupiņu vārī. Zupiņu vārīsim?
Ai, kuņģis tukšs. Viss tukšs. Nu, tā vāra man zupiņa. Reku, Vika, kaulu zupiņa. Nevaru paiet. Pats ēd tos uz kaulus. Pats teica, esmu kaulēnais kasītis. Ui. Jā, kasīts kaulēnais. Es būšu viss no kauliem. Ah, tu mauka aiztekās paupie. Bļaka dek, ba tev dzēs Vika ātri. Vika, ātri! Davai gāzu virsu spai nūdu. Tu ko man izdarīt? Nu gāzu virsu spai nūdu. Ar tu neko jau. Kas līdz dega? Nu tā izklausās pēc tavas problēmas, es nezinu. Redzi mani glābi, es jau nospēlēju. Bļet, kas šit ir jobanā spēle, bļet, nā strojkas, kur. Es nevaru ciest, ka vienmēr to atas tabu zī. Kur visur ir ap tabu, uz tabu, bļet, invertorijas vēlētas. Vēlētas. Ja viņu matēram, o, sahranīt. Ir? Nu, vot, drugoj dzēl. A nahuj man ir maskēl. Kas man šitā ir? Ko es uzvilcis? Davai, kas ir nāc kokus ņem, tu paskat, cik viņu te daudz. Tu kokus, tu uzpakojsi, man vajag kaulu brunis satais. Kas tur diršās jau? Tu motera? Bļet, ņem zēras dzener man. Kas ir, kas ir, kāds viņi vāc? Viņa teica, kas ir, ko tu, kas ir pauri. Amzēras dzēm, tu paskaties. Kristīnā, kā lai viņu apdzēt. Mām, ko tu amzērējies? Jā, ar kasi. Ar kasi. Ar kaulēnu kasi. Tas viss ar kaulēnu. Kasi. To kasītē nav tev? Kas? Kasītē nav tev? Nē, ne, sapratu runā par rāciju! Tev kasītē nav tev? Jā, kas? Mani lieli pauti! Pasaki viņai. Ko tu tur dari? Kasu pautus! Mani, mani, lieli pauti! Dzirdēji, Sandi? Liec tā, ka izņem pauti. Mums ir jāiet uz šitās butkas, jā. Mums ir jāiestāst, kā, bļet, fucking ir jāspēlē, bļet, jūs fucking neko jau fucking nemā. Eure, kur ēpalīgā! Atei uz šito vietu, izdauzite visu, iznīciti šitiem kram. Kas te bija mušas? Viņiem ir jādaudz ārā. Smirbļa, kas sūdīja. Pa kas te pa mušām lūku nosprādas? Kas ir lūdzu nāc vāc kokus? Kas izbļēt kaulus meklē? Mušas kasīt un lidu apkārt. Ko? Viņi jau iezīmē savu teritoriju, kā suņi, bļe, paķila kāju apmīdu, bļe. Kāpēc es man šit irba šlangu priekšā? Kada mūca? Tas ir tavs tas te aparāts uz ūdens, kuru tu joprojām neesi noņēmis. Bļe, tagad novilk uzreiz vieglāk skriet apsakrāvies ar pūdiem rumsakiem. Tu jūs Andrijs kad teica viņu novilk? Es tagad aizvedāju. Kas man ir, man nav spēka. Ne pisne jēgas Coca-Cola ietēst. Kas tev ir, ka tu nevari pavilkt kādas? Coca-Cola lai. Kādi koki? Kādi koki? Tu saproti? Ar koki būs sūdi joki. Jā, dabai. Oh.
aizmirsēju Wikipedia. Jā, tā pakaļ mājā pēc gaļas. Kuņģis tukšs. Un tad tu gribi, lai es šitā aizēju pēc baļķiem. Kāpēc tu uzreiz tā gara sāvotas mainās, kad tu Forestu spēlētu? Šitās nebija Sankinlandā. Sankinlandā nevarēja. Mugru sāpēja. Es tagad ierāvu tableti, bļa. Jop, vai man pārgāja? Es vajadzēju uzreiz zāles dzert, bļa, tur. Es tur būtu apšāvis Sankinlandā visus tos kuņus. Vai aizgājis pat galveno posāks? Kāpēc sākstījies? Es sākstījos? Nu. Nu, man nopietni sapēc, tak izdzēru tagad zāles. Pārļu. Vajadzēja uzreiz tēst. Nevarēja pilnīgi nosēdēt. Kas man ir, kāpēc es fucking piekūstu? Man matu laku, ja ietēst. Kā jūs varat? Es laikam ar tām kauliem apkrāvu. Apkrāvies, ka es nevaru. Pavela kājas. Iesīs tev ielās pilvenus. Rekus! Te guļu, bļa. A viņam daigt tev. Tas teiz piemētās. Trūsik ir viss tas. Da ko man darīt uz šiem čačkām? Vilku projām? Tavai pacel. A kur jūs tur trīs čačkas galvējāt? Tu vari nāk palīdzēt. Bļā, tā ko tu esi daru? Es tev kaut ko līdzi. Ka jūs, bļā, celmus izcirst, tad vieglāk būtu uz mājām. Nē, bet reāli būtu kaut ko ziņojumi. Es domāju, ka tie celmi var arī viņus izdarīt. Ej, kaut kādi čemodāni pa gaisu lidoja priekšā. Sūdāk. Kas tur notiek? Nevar reāli paiet. Esi viņas pilni. Nahuj čemodāns aizlidoja pa gaisu. Vēl vienu tačku tu taisīs. Kas šitā ārdījās? Vāsala savus sīvā. Viss jāmērķāt. Tā, kā kā lai. Blekos baļķis vilkt jau zaju palmu. Jūs nevarētu tuvāk mežu iestādīt. Repu līķi guļ. Galt nav sasvilināts. Cik jūs sienas taisaties, tik fucking taisaties? Nu vēl trešo, protams. Un tad vēl, protams, ceturto var pamēģināt. Un tad vēl, protams, tad pieko, septīto, astoto, devīto. Ja mums taču darīt nav ko. Nē, es tad esam liet plasmas ar cilvēku, ko tu. No. Nu, bļet, kur to sienu? Nu, ir tolka jēla. Jā, ārē, vēl vai. Cik tad durs vēl vai? Šitos kāpēc. Ar kociņiem. O, vai! Vēl sienu nevar likt, jo nav pabeigti tie tesūdi tev. Vika, beidz halturēt vēl staču par baļķi. Jā! O, kāpēc tu nepaņēmi tačku līdzi? Tu aizskrēji, kliks uz turieni, tad tačku paņem līdzi. Aizskrēji. Uz kurieni? Uz turieni! Sandis jau tur kliks skrēja. Un es biju apģērpies. Baļā jau tačka, bļa, kuda. Ne riteņu nikujā nav. Šūpalāda, bļa, velc pa zemi. Kāk man šitā bija, bļa? Seno laiku, bļēc, tā spēle jau, bļēc, neko kā kaut kaut samāks lieta. Vajag savākt arī taču tur zariņiem, jau vajag pabeigtos te. Jau viņi ir pabeigti. Nav viņi pabeigti. Ej, nos, stirna, bļē. A cik te kas tos tačkas te pietiek? Tā kā GTA, bļēc, stāj tik braukni. Es tik kāšu ar tačkam. Garlēcīgi, nē, Vika? Nu tā, nezinu. Valks tačkas kaut ko. Šitai spēlē labāk grafiks patīk. Šāds daudz skaists. Grafiks? Jā. Man patīk šitam te rančam grafiks. Es nezinu, man tā labāk grafiks nekā rančā. Rančam ir labāk.
Nē, man šeit tieši ir labāks nekā ranča. Es nezinu, varbūt ir rančam labāks, bet man neiet labi, man ir slago ar labu. Nē, tev ir, zini, tev dators labāk velk šito spēli nekā ranča. Tāpēc tev liek. Tāpēc tu te vari uzlikt augstāku grafiku. Nu, es saku. Es jau tā arī teicu, varbūt rančā ir labāks grafiks, bet dators man nevelk. A, tur tu nevaru uzlikt. Tur pizies nāk. Es pat man nevalku ranča. Sandim būtu krūti. Viņš varētu uz ēpa karalu. Nelabot. Nevarētu gan. A kam te mēs vakar sākām spēlēt jaunu pasauli, jo viņš nemaz ar mums nespēlē? Jā, nevar nopēt. Jā, nu cipā... Man raču neiet labāk nekā viņš tāvētam. Par ko neiet? Nu nē, es spēlēju toreiz tavā datorā. Labi gāja. Es saku iet viņam, viņam. Nē, jo man... tās spēles, kuras man neiet uz portatīvā, jā, tās iet viņam uz lielā datorā. Uz milzīgā, uz lielā. Nē, vienkārši. Nu, man jau pēc rast, viņu man nevēl. Kas? Rastu. Tāpēc? Man rastā ir... Nu, rastu jau tur, tāpēc, ka tur, bļēc, tur grafi. Nu, jā, bet domāju, es saprotu, jūs jau nesaprotu to, jūs pikseļos, nu, nesaprotu, kas notiek ar pikseļiem. Es, pieņemsim, man patīk ļoti, ka rastā ir vismaz 160 fps. Rastam vajag, zini, ko es pateikšu, Ryzen to te procesoru, pašu jauno videokarti, pašu jauno videokarti. Bet man jau ir viena no jaunajām videokartēm. Nē, tagad ir 4090, kura? Nu, man ir 390, nākuj. Nu, vota, tu rēķini 4090, tā ir. Un procesoru vajag, bļet, i9. Nu jā, man ir RAMs 32 GB, man ir procesors i7. Nu, vot, edzi jau to nevalk rastu, bļet, tu vajag jau i9 procesoru. SSD terabaits. Kur to man vēl vilk? Man vispār to viņu nevilk. Nu, tev jau var nav tik cool. Es tav, sapratu, tavam datoram ir tas, nu, ja tu neesi uztaisījis hard restart, viņš ir tik labi, nu, uzstādīts, nākuj. Es uztaisīju, taču to arī sādi fest. Nē, nu, tad viņam viss ir divstāv. Es viņu biju uzstādījis, cipa, tik labi viņam... Nē, tas jau arī... Tas jau arī nav atkarīgs, es teikšu, citreiz arī spēlēji nav atkarīgs no datora. Ir no razrabočkiem, ja viņi to spēli ir kārtīgi optimizējuši, jā. Tu viņa, bļet, iesi normāli. Nu, nē, bet saprati, razrabočiki, viņi optimizē pa savam, ot, ar tādām un tādām karēstikām. Pat saviem tiem datoriem. A tu pats kompi var izdīt nākuj divreiz labāko no viņa. Saprati, mēs esam uz savu nē, kompi. Nē, viņi jau arī. Es, kad man ir uztaisīts hard restart, es uztaisīju hard restart, es rastu optimizēju tā, ka man rastā ir 150 līdz 160 fps. Man paiet kāds laiks, viss tās apnavrēņies, viss, un man nokrītas līdz sotakam, un tas vairs nav spēlējums priekš manī. Man serverī jābūt, kur ir 560 online, man ir jābūt vismaz 190, nu, no 190 uz laju FPS. Jā, jā. Sotaks nedrīkst būt, ja sotaks ir manus, ja man jau manas nepatīk. Un razrabočikiem jau kādi tiem datori vēl ir, un viņi jau pēc sava datora taisa to optimizāciju, to, ka nu, tu brīnies, nē. Ka man, bļet, nu, nē. Ka man vilks. Kā tu nesaproti, razrabočiki viņi nevar taisīt pēc sava kompja, viņiem ir paši jaudīgākie datori, viņi nedrīkst taisīt, viņiem ir jātaisa pēc normām. Normas ir nu, jā, lai var. Pēc var rastā normas prasības. Lai var. Ir zinu, lai var spēlēt ar citi spēlētāji, ar vārgākiem datoriem, ne jau tikai, bļet, tagad tie visi, bļet, ar saviem normālā jauda, bļet. Nē, jā, tāpēc, ka tas, bļet, lielais milzis pie mums ir atnācis, varam bruņu no viņa savākt.
es viņu kaitinu uz saviem, uz mājām kaitinu viņu. Kāpēc? Kādā māja? Viņam laba brīdī. Mājas nav gatavas, velc viņu naktī. To, ko Kasis pateica, tieši tā. Māja nav gatava, jop tam atnāk nelabu. Brēķi, man iepisa, bet es viņam aizsildāju viņu. Davai, nāk šur. Iepis. Jā, jā. Ev, man ir tas te. Nāc, šur man ir flakons. Davai. Jā, viņam ir matulāka manērs, nav matulāka. Es viņu uzžarīšu, kur ir? Es jau dzirdēju. Atskrēja kaut kas cits pri ģūras. Pie kokiem, kur kokiem viņš ir karkas. Beidzās matulāka pīdumā. Vai tā viņa beidzās? Nu, ja viņa izskatās ārā, tad jā. Jā, es. Kur tu viņu tik atrisēji? Tā ko es zinu, kaut kāda pustukša bundža, tie iesmērājumi veikali. Jā, varētu piepēdīt da galvu. Lai, tīķi. Nu, viņš tur ir izpisa to kuļi, vai nekā? Uz sito. Kur viņš ir? Miris. Bļet, kas te pagrāvīja. Miris? Tas... Jā. Sandis Miris? Jā, tad dzīvena. Tu jau viņu blūčosi, to mākslu kvalkunāšu. Kā aizdedzināt dinamītu? Kā dinu? Ko tu gribi man izpist? Tikai es... Tas nav dinamīts tomēr. Es slēru. Es tajā salās Es tajā salās pielasīju 10 flērus. Es domāju, te visi bija dinamīti. Nē, tur ir dinamīti tev ir lejā. Pa kā domā, kas šitais tāds ir? Dinamīti. Kas te švaidā? Iemet vēl ar dinamīti. Bļet, snap. Žvecinu. Vai, kad jūs nākumējumi te nelīdzi? Tu jau var dinamītu līdzinu. Nē. Jā, tu uzsprāga. Kur tu te uz? Man, piemēram, nodrabēja ekrāns, nezinu, kā tev. Kas šita, bļet? Man ar dinamītiem. Tas ir sāks. Kas ko ir koks nav? Sandis jau te pišnā. O, es jau tas nesu, kas te mētā. Kas šita? Kurš reku vēl mēt, bļet? A mēs nevaram aiziet pagulēt. Ev, kas te bļauj? Ev. Tā pīzdo es pišu mājās ar dinamītas lidinu, bļet. Es metu šo dinamu, kaut kas bļāvu. A kā viņš tik ātri var dinamītu aizdāt? Tik ātri? Jā. Tik tālu tu gribēji prasīt, jā? Nē, aizdedzinu, bet tik ilgi jādara. Pacēlu uz gaisā, ļoti augst. Nē, ātri var aizdāt. Kas? Nu, mēs dinamītus pridinām. Tā, ka vajadzēs cīnīties tablēt. Es man šeit atkal vienīgā sienu būvu. Palīgā, palīgā! Kas? Tev vēl viens aizmugurē. Tu nāko man te zvētā. Ko es nāku galīgi apnagļēļu? Kas ir taisa? Kas te atradīja? Vēl viens! Kur? Kas ne? Nesam šitos zugotus. Es divus nosatu un vēl viens atnāca. Cepam kauliņus, cepam kauliņus, cepam kauliņus. Ā, vausis sāp. A, kur uguns, kurs pat? Viss? Cepam gaļiņu. Davai ejam gulēt, ja var. Cepam gaļiņu, tu nekad gulēš. Davai, kur jūs tos līdzi? Jā, tādā visu laiku. Nu, ejam gulēt, tak es neko neredzu. Nu, nevar aizdarīt gulēt. Gāļiņu jāc. Ai, jā, jā. Ragri, tu taisies. Vētu tam ikas satīs. Kauliņi vēl jāc. Kas te panāk? Pāēt kauliņi, un tad jāgulē. Līga.
Atnāc. Nē, es jau jūtu, ka nekas turpināt. Atnāc, lielā sekša. Jā, jā. Nu, lūdzu, nāc. Jā, es jau esmu iekšā, jā. Nu, ienāc, būs tas skaties, tas pats, kas ir šķiltavā. Nu, nē, skaties. Atnāc. Tu paskaties savu video, viņš tur atkal ar savu šķiltavā jebkās. Atnāc, paskaties. Jā. Ā, būs jauns video, un tu redzēsi to fragmentu, un tu sapratīsi, par ko es runāju. Jā. Nu, atnāc, Sandis kaut ko stāv galvu grozē, bet es čiltovas tur atnāk. Kas? Kas tas tā bija? Kad es... Viņš ir manas peķies. Dabūs ir blek. Skaties, nu miet iepļaukā. Au! Ar zivi iet iepļaukā. Ir bruņu paņēmāt no tā lielā? Beidz kautis, ja man tā nav cēl. Nu, viņš jau nerāja no dzīves. Viņ... Pēc, vai tu nerāja? Nerāja. Ā, ne? Ar zīvi, ko tu tep ļeti saviem spektiem? Ej, tu nāpēc. Ir, Lasi, man viņa vika. Ej, atgāja. Ot atgāja, ir īsti spekti, jā, ir ielis tieši. Aļo? Aļo? Kur jūs esat? Aļo? Peķa maisi. Atkal te atgāra savu speķi kasi. Ej, nāk. Ej, sitās sievietes ar speķi. Ej, kas man iepisa? Es degu? Ej, atgāja krampas. Es tu tu atslēgu. Ej, pārcelot mani. Viņi daudz uz sienu. Viņi daudz uz sienu. Viņi ar gaļu nosietu. Nē. Viņi daudz uz sienu. Ko nē? Es uz uguns, kur es sadīju. Au! Palīgā, es nomiršu. Kādu sienu? Es nomiršu. Kur tu muldi, bļēt, nekad uz sienu nedalīju? Visai māja riņķi esmu apskatījis. Kādu sienu? Kur tu redzi sienu? Nu, vairs nekādu. Kas man iepūta, bļēt? Tā iepūta, bļēt, viss ekrāns sarkams. Zāles vai... Kas lien priekšā, bļēt, nahi. Vai tu iepūti? Tak vai tam mēs varam viens otram iešķilt? Nē, nevaram, es tevi, bļēt, nosist varu pat. Tu, kas tāpēc spēlē? Nu, tas ir tāpēc. Sunkelandā. Sunkelandā pat nevar. Var. Nu, kas man te iešķēli? Bļēt, tu mai. A kāds, ja tu domā online, tu spēlē, viņi jau tur karo savā starpā arī parastā. Nu, jā. Bet var ieslēgt, nevar kaut kā ieslēgt, jo, ka var ieslēgt, lai nevar sist, ne? Vai tu nevar kaut kā saprindot, lai jau ir ievainīt? Kāpēc tu atkal liku nelūdzi? Ka... Ko? Teic, ka tu vienu būvē žodu, bet tu nebūvē vienu. Kā vienu? Tu tieslēdz šķiltavas gaļu, ne? Teic, ka tu vienu būvē žodu. Nu, divi. Nu, es būvēju, neviens man nepalīdz. Jā, nevienu. Nu, jūs okay. Tikai... Es tik būvēju visi laiku. Nu, vismaz es neredzu, ka palīdz, okei? Okay? Es jau varu būvēju. Ko tu būvē? Tu neko nebūvē. Bo tu paga man jāpaēd un paga man tu tas ātri. Ātri man šitais un visu dienu, kamēr saule jau norīt, tikmēr tik ātri to izdarīt. Vai jūs te tik mudri steidzat? Gulēt var iet. Ejam gulēt. Mot redz, es gribu tagad strādāt, ejam fucking go. Ejam. Es kaut ko atradu. A kas tā katliņu ar zupiņu jau redz? Dirdi viņu var iestrādāt. Nevar gulēt, kāpēc apmānī? Līd, to ir. Šito koku, nu kas tas pa katliņu ar zupiņu? Tur kāds čurā tajā katliņa, es tur čurā. Tur ir tas te koku tie te. Es viņus izdzēru. Nu, es. Nē, es viņus paņēmu.
koku sveķi? Nu, ejam gulēt. Es domāju, bļa kļaus sulana. Ietaisušu. Kuk? Tad ir koku sūdi. Visam spāti. Bļēt, kur ielīdu no? Joban ir at... Kas ir tu nāk? Es, bļēt, nevaru atrast ieju. Ka man nepiešu butkai riņķī, es tikmēr gulē neiešu. Kas tev plaušas nedušas, bļēt? Tev kaut kas ka gulījums. Nu jūs, bļēt, ilgi čakarēs. Nu, saglabājamies visi no rīta. Ko te grūs kāds? Vai maķerāt? Cē. Zē. Saglabājamies ar zēles. No rīta vienas. Saglabājamies. Da, man vienal. Es ādu speķi ar torpi. Saglabājies? Kuram garš? Tu nesaglabājies, uzreiz aizbēgi. Tas jau nav atkarīgs. Kas? Tas jau nav atkarīgs no mums. Ir. Nu, labi. No viens puses nav, jā, no tevis ir. Nu, bet tā pat es atceros, ka es saglabājos mājās, kas es saglabājos laivā vienā serverī. Es, kad iegāju, viņš bija viņš nebija mājās, viņš bija laivā. Viņš uzplaunojās laivā. Tāpēc nedaudz ir atkarīgs arī, kur jūs saglabājaties. Nu, tā kā jā, nu, tu tavi ir tavs mūts, jā, bet perējais, pieņems, no kas ko būvējam, jā. Tas nu, kas nepazūd. Ko būvējam, tas nepazūd, bet, nu, cipa, nezinu. Arē, kur ir kaut kāda ala, jūs redzējāt? Kur? Ejam iekšā. Davai. Kur ir? Parā, kur ir vika? Nerad, nē, es nerādīšu. Tagad jūs negribēsiet uz žogu būvēt, nezinās. Nē, man pokojas ir būvēt. Nu labi, parādīšu, bet tā ir cipa izeja, laikam kaut kāda ekstra, bet ar viņu jau var arī iet. Bet varbūt tā ir ala, kurā mēs esam bijuši. Te kartes nav šitam, vai tā ir te karta? Vai te ir jāmeklē karta? Nav te kartes. Jaunajam pamīlēt. Pamīlēt, kad bija tie plaņķi. Atgāj man izvarot, es eju tās sievietes, jo man aptipušas, jo man ir bļēt. Es esmu jau jēls no viņa. Pisat nākam, es negribos. Liekat man pāris dienas mierā. Es tā kā gribēšu, tas jums aiziet. No, kur ir ala? Lejā tu kaut kur vika? Man jau nevajag parādīt. Es jau nezinu, kur jūs esmu. Te mājā mēs. Kas šitai sarpī mājā? Re, kur šitai? O, jā, mēs šitajā nebijām, mēs otrā bijām, ejam. Es teicu, ka gribēs iet alā. Mēs esam alā patakā. Da šitā izeja. Ā, nē, mēs laikam te bijām. Tā, ka mēs neesam nereiz izgājuši te pie mājas. Ja mēs neesam izgājuši pie mājas. Ā, jā, mēs. Pa, kur ir tu aizgājuši? Ejau, pie manis jā, ir vecene, nu palīdz. Kas šita čīks tādi? Žurka, bļi? Vika nāc tā triekšamā. Es nevaru, es māju daudzi. Ak, lai daudzi, viņi nedaudzīsies, vai skries, prom. Viņi skrien, kur tu esi, viņi jau teviem, tevi viņiem vajag. Ja tu esi mājā, viņi arī sest uz mājā. Es nomiršu tu līdz. Man ir nula dzīve. Skrien uz alu. Vispār vairs nav sarkanā virsū. Skrien uz alu, viņi skries pakaļ. Skrien uz alu un nomirsti, jā. Bļēķi, stādauzīs uz sienu. Viņu te ir daudz, te vēl te zilijā. Mani apstāja alā vienu tagad pašu, bļēķi, griplēst. Un visu man vajag, un tagad man vajag būt mājā. Viņu visas sienas stādauzīs. Griplēst izstriekuju dabuju. Vienu pašu mani alā atstāja. Visu sienu viņi daudz laukā. Es esmu durvis jau sadauzītas. Uz gandrīz pieliku piksa salā. Kas šitien ir? Ženšina? Ej nostu, sievieti. Tas ir melumais, tevi negribu. Apdikusi tādu negribu. Man vajag svaigi. Ai, viņa pie manis skrēja. Ir tā sievieta.
apdegušo. Tas sīt viņus nos, tos kucis. Tev, reku, baigais karalis iet tev. Šito vajag daudz. Karaļus patiksis. Es nevaru, viņa ir tāda stulba, tā vecene, tiešām. Kāpēc, ej, man ar par pupiem ievilka. Es to karalis posu. Man arī nosita. Te var ar čiči trāpīt. Veika cel augšu. Haidē, mums tebi net iziet. Reka! Cel augšu. Vajag ieskirt mājā kaut kādus. Ātri! Cel mums abi. Mēs ar Sandi dabējām ar vienu cici, abi ir pa galvu. Un nokritām. Mums daudz visu vāja tikai... laukā. Viņi daudz visu tāpēc, ka mēs necīnamies ar viņiem un esam mājās. A ko man tagad darīt tē nosprāt? Jā, tais tu buviņa ir. Kur es respondušos? Heli! Kādā mājā, bet nekādā mājā nebija. Nu labi, skrienam uz zālu. Elītī, re, kur es respondojos. Tāgi, es uztaisīšu buviņas jāapdalīju. A kur tu respondoji? Hel. Visas durvis vairs. Arī Elītī? Kas ar māju notiek? Piedosim tu lipīs dikārtu. Man kā vilka, paskas tur zilo ir, jau. Vesela armija. Paskaties. Metak šmoļu. Sieviete man kā krāmēja ar upiem. Tā es apsagāju. Reku kīmes. Pāiet malā no viņa. Tas ir flērs, ne? Jā, malā kīmes. Tā ir zalu. Nu, i kas te viņam notika? Viņam popritavs notika. Net vēl viens pīdās. Nā, apdega, gan? Čai skrēja. Mēs tad esam vai neesam bijuši tajā? Es nezinu, ejam. A kur mans lūts ir? Tava soma, kur ir skatīt? Kada soma? Tava soma. Vai tev var arī? Man šķiet, ka mēs esam bijuši tajā. Normu. A ko tu mēs tajā? Kas tev ir karnobīzās? Jā. A kas tur ir īsti? Pagaļ, te var iepaldēt. Es gribu iepaldēt. Ar putnē? Es domāju, ka tur kaut kādu žurkana, kas? Bleti tumši. Ko atradu? Kaut kas uz zemes, ko es te patālu? Dēc to ugunī jopanu. Šķiļ pusstundi, bleti. Tur iepaldēt, tev arī kaut kas būs. Kas? Bletu krisa jopanu. Nu, kas te ir? Nu, kā gaz, tas ir balons. Kā te ir? Nē, te ir, bļēt. Tu ir tik kaut kas bļēv. Kaut kādi gaļas gabali karājas. Šīk tu vajadzēja braukt. Kā jau, kas es mani apdzina? Esam te bijuši? Nē, tā jau... Nē, varbūt esam, es nezinu, tev atkal varbūt... Es jau vīpē, jau reku lejā ir. Es jau visus varu apcīt, edzi. Man pati dzīveni nenorāla. Tāpēc, ka es šitam uzkritu uz galvas uzlēju. Ak, Dievs! Moda, faka, kas te no? Mazāt, kopārīt! Au! Šitas! Nergaļus sitam. Mazus bebīs. Bika daudz. Pagaļš čiltu vēl mūs. Nu, es nezinu, vai mēs esam bijis. Nē, esam, es tad uz bebīs. Nē, paskatīt, es gulēju. Kas tur ir? Tu slēci lejā. Edzi ūdeņi te dafujā ir. A kas te par uguniem ir? Evo, tas te automātiski uzvilkas sūķim es ir. Nē. Evo, likās, ka esmu nevajag. Evo, mani sit nostur, bļet. Es nevaru. Aizvaries tam maini. Mada, paka aizvaries. Kur ūdens? Es neko neredzu.
Kāpēc tu tagad neteici paēt malā? Es nedomāju, ka tu skriesi tik agresīvi uzsveik vēl. Daudz pasaki, viņu tiem ļoti. Pasaki, tad es mērķinu. Mazie. Cik mazos nos paskriesi, cik viņu te ir. Jau paskriesi, te karājas jau. Paskriesi, kas viņu te ir. Es pulksteņu saplasīju. Naudu lasu. O, jēs, es tu nezinu. Blin. Jo, kas viņu visi pie tevis atskrēja? Visi jau aizskrēja pie jums. Man jau pokoju. Es miršu, es nomiršu. Kāpēc viņi visi pie manis? Kur viņi ir? Kur jūs tur grābs? Visi pie manis. Arī pie manis. Pai malā, pai malā! Es viņu aizdzināju? Nevienu neaizdzināju. Ej, mēs priekš! Bēc, Vika! Davai, es bēgu, es bēgu, jā. Jau, reku, kas tas? Ja man ir nostis. Tu full nomeri, Vika? Jā. Kas? Piecās. Tad kas tas, nekā? Kas? Ko tu tur kas tas? Nekā nav, bļēj? Man tai, bļēj, tu būtu. Kas jums tur ir, bļēj? Ko esmu uz bars? Šurpu nāk! Kas tu tur ir viens sūts un nevar? Tam pašam jau... Tā nav neviena, visiem apsisti, bet... No, vod, ko tu jūs mani saucāt? Ek, mazais noplēc. Smugu? Kas tu? Da, viņš nu ievēk iepoda. Un kastītē, no, kastītē nav nekam. Kur te vēl kada kastītē? Kas? No, reku, vēl kastītē. Ej, atrodi, bļedīnu, nekudā. Reku, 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 tas jau atkal mums oh, ir čem? Plērs, nevis dinamīts. Nē, vai kas? Ā, nē, tagad gan ir dinamīts. Paskastīgi, dohku jā. Ej, dohku jā visam. Ejam, puiši, tālāk, puiši. A, man neiet? Nomazgājam purnu. Pagaid, tu teici, ka es esmu plikpaureina? Kas jā. Ir? Tu pats esi plikpaureina. Tu joko? Nē. Oji, te vēl viņa daudz ir. Oh lai lido lejā. Vajadzēja palaist, lai es ieskrienu. Tev, bļot, tu akmeni uzmūt? Mani jau ir nogara, es turu bloku. No, lai es iesti. No, iesti. Nu, iesti, te mīkstais. Niesi, mīkstais. Man jau iesti. Ņuņā? Pagaid, te man liekas sprāks paiet malā. Kas te sprāk? Tak nav tagad uzzīmēts, ka te sprāks. Ej malā, Vika. Tu tagad darīsi, bļēt, jop vai mat. Nā, jebēl, bļēt. Tik tuvu un... Jop vai mat, gandrīz noldoj lejā. Nu, i kas te tu uzsprākas? Sūdien atmēj. Opa. Sūdien. Ot reku kaut kas te ir, ot šitiem. Te būs samurajā zobens. Ā, jā, vēl kusaķi. O, paskaties uz leju. Ej, lecam lejā. Ej, tur ir tas te garkājienais, izkājienais, pieckājienais. Viņi var mašīnēt, tu vienot. Ej, met molotovus lejā. Dinamīts ir kadam? Ej, man ir pagais met. Man ir daku jā dinamīts. Es nokritu. Ej, es nomiru naku. Paga, man ir daudz dinamīts. Iepisi man tikam dīnam. Nu? Kur tu nometi viņu? Nu mani nos, ka mani, bļēt, uzmeta man virsū, bļēt. Dīnam. Jāj, mīļ. Davai, ejam lejā. Davai, es zinu, kas tur ir. Kas nu, mani nogrūda? Davai, letat lejā, paceļēt. Vika jau mani nogrūda. Jā. Nu? Tu jau mani nogrūdi lejā. Tevis, ne? Mēs. Es nevaru paiet, es nevaru paiet. Viss miruši? Kā lielais to? Jā, tu tuši no. Kāds tu bija labot? Es biju atkal, bļēt, gar zemes atkal. Es arī esmu gar zemes. Es saprotu, ka mēs tagad visi nomirsim pizdājies. Tagad tu tur teikt. Kur kas vēl jās? Ja lienot augšā, jūs nevarat viņus nosist, vajag atsīvot. Es nevaru paiet! Es gar zemi. Es atkal gar zemi.
snaps, jā, mēs visi nomirām. Jā, tur ir lielais. Kuļš. Tas ir pokuļ, ka lielais mums vajadzēja vienkārši atkīloties. Lielais jau neko nedēja, vienkārši es nokritu lejā un net nomiru. Un kas man vēl ar dinamītu iemet? Es tam lielajam iepisušu dienu. Tu pacel! Šo, es jau miris, es jau... Tu, bļēt, kas ir viedrīgs pateikt? Tu, bļēt, numirsti vai nē? Es tagad nokilojos pats speciāli nākot. Jo es domāju, ka viņš numirāt bija. Atkal tu spridzina kaut ko ar dinamītu. Nu, es viņu uzspridzināju, tagad Viku pacelšu. Viss viņš ir miris? Jā, un loģiski to arī mani varēja pacelt, bļēt. Tagad tas ir nekādā, kur man jāiet uz visiem šiem idiotiem nākot. Man ja tāpēc, nav zāļu. Nē, mani kaut kas nogāza. Ai, pizdu, kaut kad ir mazi, bļa, pizderi redzēt, nevar viņš. Kaut kas augstāls, prosi. Kaut kad ir mazi sūda kroka. Vai tu viņus redzēt, vāc? Jā. Te jau brilļu vajag, lai viņus arī iepilķi. A, kur tas lielais ir, Evo? Es tā viņu uzspridzināju. Kur viņš ir? Uzspridzināju. Kur? Viņa ķermenis? Viņš izšķīda pa gabaliem no dinamīta. Tad neatrasim nevienu gabalu. A, kur jāju? Nezinu, ka vajā vēl kaut kas ir. Gaidam sanu. Es nezinu, kas tu ir, kur tu kas jāju. Šķūtuvas aptaka pīzdas, niko ja nedeg. Tā kaut kādi mazi sūda pa... Ot vajadzēja iet darās. Tālās, ja? Jā. Paskas te darās līķu. Žogu būvēt, es nezinu kā jau. Līķu kādi kalni, tu redzi? Cilvēki, bļēt, štoļi? Es cūku kā es nokradu no tās sūda lejā. Eju, es dabūju kaut kādu kīkārdu un viņu var uz durvīm izmantot kādā durvīm. Fotokamera. Evu, kas es kaut kur skaņu, Evu? Evu, snikerīši. Evu, dzirdi? Kas tā par skaņu? Tad ir kāds brauk tur tačku. Kaut kas brauc. Sandis, laikam, ar ķerru, bļēt? Evu, kaut kas šļūts iekšā. Nu, liels. Dzirdi? Iefilmē visu. Pēlā ir zaļi. Jā? Filmē. Kas tā sāpā? Tu lisais filmē. Tu pats esi lisais. Paņem kameru, pafilmē. Tak ar viņu nevar filmēt. Nu nesi, tak es tā pat nokrušu. Nu vēš, uzpūstu. Uz arī? O, atraka. Nu uztaisīt molotovus. Davai skrap to. Bļēt, tas vecē dziesa, nu. Tu skrāp to molotovu? Jā. Man no kā viņus var uzsēt? No pudeles tās te... Nu tās ir pa pudeles brūnās tās. Un lupatiņas. Ā, tev vēl pa labi ir jāiet mums pats tam. A, tu nāc pie mums, jā? Jā. Man viens molotovs ir. A kur vispār ir tavs cipa soma vai kaut kas, es nezinu? Jums kaut nerādīju. Ā, jā? Skaties, kur soma arī tevi. Tev nav zāļa. Jā, te tālāk, tālāk nekā nav, jā? Tev nav zāļa. Edzi, ko tu dari? Līķis dedz. Lai gaišāks. Redzēt jau vairāk. Ejam augstā. Te neko tālāk nekā nav, ne? Jā. Tur lejā jā, pa jau kā. Tu jau cipu vajadzēju. Klāt, tu! Nu, klāt! Ko tā man sēdē? Ko tie tur psiku? Vidas ir jāklāt. Veči tur. Vikas veči tā psiko. Neko. Pirmī dziedāja. Kasi, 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 ko tur kasi? Pauri. Tas laikam greizsirdīgs palik. Greizsirdīgs palik, jau, ne? Nika, sāka ķer. Kā valns? Kā kasa, ja kasa pauri? Tava mamma. Kasa man no pauri?
To apakšā jau pauri. Kāpēc tu domā, ka te ir zāģis? Ai, viņam ir rēgojis jau zāģis. Ok, Dievs. Viņš jau grib, viņš jau grib atrast zāģi tevi. Bļa, tu kuca jau pamatā, izstaši. Mēs ejam ārā, viņš jau. Nē. Mēs ejam, bļa, ārā pie mājām, jā. Jo ieiet, tā nepika. Es reku redzu, bļa, tā ārā. Ai, kur lejā lēs. Kā te fucking var izlīst, bļa, uz te fucking sūda cauri? Tā kā pa tūpli, bļa. Uz to fuck, bļa. Kas te bija? Kas es vēl nokara? Cik vēl jākara? Ceļat mani. Es zāļu daudz par savas uz dālu. Varēs izkīloties ar zālu. Kur zāles? Te, kur? Iedod at man kaut. O? O? Viņš, kas tas pa mācītāju? Sitam noš, to mācīt. A kur viņš dabūja, bļa, ka tu krēt? Es ar mācīkās. Jā. Starīgi. Jā. Mēs visi katoļi. Jei bogus gribēs sandi nievelt. Es domāju, kas tas tā. Jā, bet reāli visi paliekam šādās drēbēs visu laiku. Es jau domāju, kas ir katoļi, bļa. Nav tu augšā. Augšā? Nā. Jā. Te nekā nav? Nā. A tev vairs nav kur iet? Tur bija vēl pakreiz, kur iet, ne? Bija, jā. Vai tur ārā, jā, jā. Nezinu, es tur nezinu. Vai, te visu kur iet, tikai mēs kā dolba jobi nekā nezinu. Ew. Monsters kaut kāds bija, dzirdējāt? Es kāds raustu? Dzirdu lielo. Kas tas ir kāds? Es dzirdēju bija, tad... Tad bija mazais. Nebija. Ja mums dzirdēju. Ja te būs samurajās robins, tad ejam atpakaļ, jo spēle beigsies ar Tori. Kas? Ja te būs samurajās robins, varam iet ārā no šeienas. Ar Tori spēle beigsies. Samurajās robins? Kā viņš izskatās? Robins? Tas ir ninja robins. Te man šeit ir izeja ārā. Kas te, bļet, atraugājā? Tur var iziet ārā. Jū. Bet te vēl kaut kas kur ir jāiet, kakā? Jo es dzirdu to te monstru lielo. Jā, jā, jā. Te kaut kas kakā, jā. Tūgaņ jau. Kas tas tā? Ko es tur paņēmu? Kaut kas kakas, bet no sienas nuskrāt. Var iet kaut kas. Nē, tik mēs tur bijām. Uz to pusi, kur mēs tikko bijām, es domāju, kaut kas tur ir. Kur jāiet, fucking? Ložņā, ložņā, tā kā dolba jogumi. Kā mācīt. E, kakā, atkal izkakājās. Kas? Tūlīt apkakās. Kas tev tur ir? Kaut kas dirši visu man liekas. Nu nav nekā, te mēs taču bijām. Kā mēs izskatāmies? Vai atkal uzspalnojās tas lielais? Visi vienādi, bļet, rumzaki vienādi. Es nezinu. Edzi, vem kaut kas novēl. Tur mēs bijām, tur ir atpakaļ. A, tur mēs bijām? Reku durvis jau. Tur mēs bijām. Aci pa tur te. No šeins mēs apmēršam. To ar te negriezām. Klusu? Tur te mēs nebijām. Dzirdēji? Tur te tas lielais monstrs. Kaut kur kaut ka bļauj kaut. Nu, tur man šķiet bļauj. Ādi, ejam. Es nezinu. Es neatceros. Varbūt. Jā, tie akmeņi ir uzspalnojušies, ne? Atpakaļ. Zai, palšu tā, bļiet, jobanā labirintu, jobanā labirintošana, pizdomaķi. Ai, labi, lienam ārāk, viņš paturien tur ātrāk. A kas šeit ir? Paņemam dinamiku. Nekā. Te, bļiet, vienas kakas un vairāk nekā te. Nu, švikās. Nezinu, bļiet. Samarējās zobenu diezgan grūti bija dabūt tajā... Ev, kaut kur maziņie bļauja, Sandi nāk. Re, kur ir maziņies? Palīdzi viņam, Sandi. Tā ko jau nāk? Pažālo viņam. Ar ko tu
cik. Re, kur? Re, kur ūdens mēs... ir kaut kāds. Evo, mēs nenirām pa ūdeni, re. Jā, re, kur ir ūdens, tas diezgan. Vajag, gan ir tiekšā un tur laikam nu, apakšā ir. Paskatās, ir kaut kas. Tas zobens ir, mirstam iekš. Kur mēs iznirsim? Kaut kādā bļiet pakaļ tūpli. Šī tik dzīvi caurumā. Mēs neesam neko pildējuši. Es neko nav kaut pakaļ neredzu. A kur te jā tagad jāpārk? Jā, nu stres kaut kā. Nu i? O, datori, blē! Ejo, benzīni, čemodāns. Kas? Zāģis jābūt, zāģim jābūt, zāģim jābūt. Kas bultas, ejo? Ja benzīni ir, tad zāģis ir arī. Bultas ir šitās te kaut kā, kaut kāda loka. Tak tu bieži ir bijuši benzīni un kāda zāģina. Kas šitais pats? Jā, šitajā jābūt. Man jau pilns inventorijas ar tiem benzīniem. Tas ir bļiet ģenerātums. Ej, te ir lielais mišķi. Kas te par gaismu? Kas te par gaismu? Kaut kādi lukturi, bļiet? Ā, lukturus ņemtu zem ūdens, var arī ņem spīdināt. Šitie, tie ir, bļiet, ģenerātori lukturi. Nevarēja vai nevis paņemt. Ir lukturi, ar kuriem var zem ūdens. Ā, ir tādi lukturi, tad... kurus var uztaisīt. Un cipa reāli kā lukturi īstās dzīves. A, kas šitien ir? A, kur tu? A, reku, divas sējas, pa kurieni, lai iet eitu, vika, pa turi nespu šeit. Nu, kā mēs varam zināt? Kas šitien ir? Tu ir tad, ka būs kaut kāds lielais, un mēs divi tā nūģi neko nenositīsim. Blē, šķil guni! Mēs te neesam bijuši paskacīt. Reku, durvis ir, o, milzenis ar kaut kādām garām kājām. Tas ir parastais, zilais, sīkais. Ar man tur ir, bļot, izskatījās kaut kāds star. Palīgā! Ā, reku, viņš atnāca. Bļot, jūs zilie pīdari, man. Reku, durvis jādaudz, maziņais, es tev palīdzē. O, tur ir, bļiet, kas tur glīgojās? Mēs te esam taču bijuši, ne? Reku, galvas. Divas. Nu, bet atnāc, paskaties, es pēc šitā cilvēka. Cipa domāju, ka mēs te esam bijuši. Te arī bija uguns, kur pēc tu varēsi. Pēc cilvēka galvas es redzēju. Tieši, no, tu redzi pēc šitā. Cipa, tad tu arī... Cilvēka galvas redzēja arī. Nirstam iekšā. Jānirs. O, reku, tabletes, bļiet, viss kaut kādi. Kur te jānirs? Ā, viņš jā, reāli, patā apģērbies uzreiz. Reku, vēl augšā var uzpist. Jā, bet aizējām pirms uz turienu, tur varēja kaut kur uzlīst arī. Tak mēs šeit, mēs te esam bijuši, tur ir tas, kur spridzināt ar dinamīku. Tu domā? Tak jā, es pēc šitā saprotu, mēs te esam bijuši. Jā, tā kādā, tu jānesi, kā? Nu, tu te nesi varbūt bijis, bet mēs esam tas teikājuši. Kur tu kā tauk? Es neatceros, un es tavu. Es atceros. Negies. Skraidam, bet tā, kai, bļēt, šitai besamiņu mučo alu. Tā, šitai rārši, ja? Nē, tā kā atceries bija tāda arī, ja, tur, kur mēs izgājām cauri caurumam un turpinājā sala. Šitā ir tā? Tāla? Mums vajadzēja griezties, kur es tev teicu, ejam, tu pa turieni, es pa turieni. Nu jā, mēs esam bijuši, palika. Atceries, šeit bija vēl visas šitās vietas, tikai viss atkal ir aiztaisījies. Mēs te bijām. Kur tā kaka? Tu kaķi mūtu mūsu. Labiem atpakaļ uz to pusi. Neatceries, tiešām vēl. Re, kur ir virme kaut kāda. Nu, ejam, kur šitā virme. Un šeit mēs to reiz pašu to negājām. A, ko te var atcerēties, ka te bļiet? Viss tu es tā, kur te nebija, mēs te divā tā bijām. Tu vēl nebija šajā serverī bijis. Mēs tu dožinājām balā.
Ko tu jūs te darījāt? Kas tas ir? Paskaties uz grieztiem. Kas tur griezti? Vai tu te vispār griezti ir? Tak šitie vai te nav mūsu būvēti? Kur tu griezti turēt? Nē, nu tā tak te mēs te esam bijuši, kad tas te karājas. Ā, jā, tur saka, bija tas te cilvēks? Es neesmu te bijis, jā. Nu, moži kopā bija. Bija, pagājuši. Cik te reižu ar bazā? Tāda kāds nespējas. O, pagaidi, jāiepaut, kas te ir. Kaut ko vajag ie... Ubļa, kas snikerišu. Pilna dirs. Nu, ja ko es tur atradu? Tad čalīts pakārt. Es kaut kur peldu, es nezinu. Jā, viss. Tu kaķi nosatīši guļ uz manas jākas. Nu kur, davai, kur jāpēlēkās? Paņemot pūkstini vai ko no šā čaļiem? Kas? Šiem čaļītiem uz rokas kaut kas ir. Kādu pūkstini? Es nezinu, kas viņam. Ka nāk viņam daļķiem? Es nezinu, es nevaru paņemt. Man rāda tur, bet es nevaru paņemt. Ko, ko paņemt? Bet ja peni? Stījums. Aiz kā tu grābsties? Ejam gulēt, ejam gulēt, ejam gulēt. Lien tāvā. Kā tu grābsties? Kur gulēt? Uz kuru gultu? Kur ir gultu? Kam gulēt? Nu, lai nebūtu tā, ka tam mēs izlēm vārā un nevaram gulēt. Un tā, ka... Lai mēs izbadējušies esam, jā? Kas ir izbadējis? Pagaidā, kas ir te? Mēs te neesam bijuši. Otrā pusē. Esmu pārsarījies. Kas tas tāds? Ak, Dievs! Sandis. Mācīties. Tas bija tik bailīgi. Tā. Tā tēlo spoku. Nu, kurienes viņš izskrēja kā spoks? Kur viņš pazuda? Nu, mācītājs jobnieki. Ieslēš šķiltavas, bļet, vai te nedekna? Vec nerādi. Bļet, kas te pa caurumu, what the fuck? Kas tas bija? Es iepratu, ie. Es te biju. Ko jūs te ložņājat? Ko jūs te gribat atrast? Sākāt, ko muguras sākāt, bļet, kurva. Kā alā ielikt tā muguras? A kur tu mēs varam gulāt? Tu pat ir zielas? Zielas. Baigāju vienu. Ar kur jūs aizgājāt? Es bēju. Ko tu gribi? Ēst, jūt. Ēst? Jā. Tik man pilna dirs ēst. Tā ir tik no šās nafa jālas vārā un sejušos esi tāds. Nespēlēs. Nā, tu tas ir ēst. Nesprotos, ko es labāk pat. Man ir snikerīši. Nu, tu vari nāk gulēt. Jomai, kas? Jo. Kas tur dek? A kur gulēt? Evo, jūs dzirdējāt, cik kruti? Kā atbalsts mana gāja caur visu alu. Kad es tipa bļāvu. Mēs baigais gribas? Jā. Nē. Tev pīkam. Jūs saglabājāties šitam. Es jāk. Es modīšu salā. Nu šeit zemākajot mēs neiziesim ārā. Ai, bet es doju tam vēl bet mugurē laušu. Es nezinu, kur ir ārā, kur ir iekši. Bet jau ir astoņi, jau jābeidz spēlēt. Nu. Jau jāiet mazgāties. Nu, abējiem ārā un vienu doju. Nē. Nu, tev jau ir tikai septiņi vēl būs. Nu, jā, bet nē. Tev jau pohvetoja. Pat viss laiks un vietas stāv.
Ko tu tur murgo? Nu, kur viņš skraida, blē? Kur jāiet? Ir viņam skriem pakaļ, ka dolbu jops. Ko viņš tam meklē? Es nezinu. Ja tu gultu meklē? Tad vandies pus mirloņām. Iznākuņi. Viņš, blē, ar šķiltavām. Pa šķiltavām, pa sprāguņām. A, kur, kuram tagad? Kur jāiet? Pagad, Vika, neskat. Kāpēc? Te var vēl aiziet uz vienu vietu. Es negribu, es gribu ārā no šitām stūbajām malām. Labi, skan ārā, es esmu zolēns. Kur tu var, bet jeb atcerot šitad lieni? O, vēju, galbūt, sāku tajā to lūt ārā būs. Bļēt, sāk mugur atkal sāpēt, sajieb palnā! Ala. Da, bļēt, jau nogars, tu ko tu gribi jau visu dienu? Izaļukā, jau par to krātu. Kādi līki, ka mēs te jau mēs esam bija? Nu, dēc, vai tad tās sūda šķiltavas? Nu, kas šī tika nevar tu pavilkt kājas? Kas šita ložņa? Ko tu te meklē, Vika? Vakar jums? Ir kas te? Nāc, šokenis sēt, kas te? Tablietu pat sev. A kāpēc nav paņemt? Nu, mēs kā tik tārā no šeienes? Es nezinu. Eku. Mēs uz riņķējiem. Kur jāiet? Jau zēja bala. Tas šķiltavas man neko nepadīts. Kur fucking, kuri fucking tā dirs ālā? Ārā, jobanā. Ārā, kuri ir. Tu vieka izlaidīsi mani ārā? Eku liela. Taisi durs vaļā. Prātar bijis. Kuras pat striķi neredzu? Bļēt, kas šita bija? Kas tur iepēc? Nu, jop, tev mat vai tā ārā nevar mīst. Ej, dišu to spēli, bļēt, tā kaitināt. Ieliek kaut kādā sūda caurumā un nevar no tā sūda caurumā tik ārā. Un šitā blandies. Un blandies šitā visu uz riņķi. A ko tagad vispār vēl šeit tu? Es neko neredzu. Ā, re, ko? Kas šitam ir? Atkal šņore. Cik var rāvāt? Mēs tiksim ārā šitam. Jā, mēs uz riņķi malcam un malcam. Un jau pienāk reālais rīts un mēs jau malcam un netiek malc. Mēs tiksim ārā, mēs jau čempiņi. No Sandi, par kuru tu balsoji, ko? Par Krievalēnu? Protams. Par ko? Par Denisu, protams. Par Denisu? Jā. Ai, zaudēja mēs. Es nedomāju, ka viņš zaudēs. Tu kā atriebās? Ātri iebalstis. Es vinnēju 70 eiro. Kāpēc? Uzliku uz Larātu. Gribi, lai vinnēja tas, bet uzliec uz pretinieka. Jā, Larātam bija liels procents, tāpēc es maz dabūju, bet es gribēju, lai es vinnēja Denis, bet es vienkārši zināju, ka Denis vairs nav tās. Bet tu nedomāji, ka viņš zaudēs. Jā, tas Denis jau ir gadi jau viņam. Nu, jā, gadi paņēmuši. Ne, jau tas arī, ka gadi viņu veselību paņēma vairāk. Nu, bet tas jau arī tagad... slims bija, bļē. Nu, bet skaties, viņš tagad svēr, kroši, kurš Larāts? Larāts nekad nav veselības. Zini, ka šitā ir par Aloevu. Tā, kura pirms pie mājām arī ir izdzēja. Ujieja.
pie tās upes. Pa ne pie upes, bet tā kā tā ieeja pie mājas. Preči, ai, pizduš tās kakas alas. Preči, es vakar, ne, aizvakar paskatījos ļoti daudz, cipa, es atrastu šo scenu, kā ko kas saka. Un daudz profesionāli pateica, ka varētu 3-0 paņemt, cipa, Denisu. Un es tam cilvēk beigās, nu, cipa, es gribēju, lai vinē Denis, es gribēju, lai papis tomāk man auda. Un greči, beigās, cipa, Denis papis atkrečiem, es vinēju naudu. O tu pat betulēji? Jā, es uzliku. Bet tu viņš jau papis ar vienu roku. Rabam viņš papis. Kā rabam? Rabam papis. Otru viņam izrāva ārā. Tu man skraidi te pakaļ. Ko izrāva ārā? Sētu būvē, lasi akmeņus, liec sētu. Nē, viņš trešais raunds vienkārši neieskaitīja, jo elbow fail. Zini ko? Taisaties paši savas alas. Nu, bet redzēji, kā viņš 5 gadus atpakaļ, kā Denis viņu izdrāza. Nu, tad viņu jāturu, bļet, paņēma. 5-0 viņu paņēma to Larato. Larato. Pat tagad viņš notrenējās, bļet. Larato, sabrādi. Un galvenais, kā viņš viņam teica. Kā viņš tur teica? Pomnis minē, pomnis minē. Jā, jā. Tas tā nevēlē. Šodien man kas neko teica. Zini, kāpēc viņš teica? Pomnis minē. Viņš teica tieši tikai tāpēc, ka cipa, viņiem tur kaut kāds strīts sākās ļoti liels. Tāpēc, ka Denis nosauc viņu par cipa, klaunu. Un tā tālāk, šitais ten Larats pateica, es tevi aizsūtīšu tur pat no kurienes tu atnāci. Ziko? Tipo uz nāvi. Ar ziko tas Larats cīnījās rokām ar šito te? Ar Hulku lielo? No wrestlinga ar to te Kasbārzdu to lielo. Jā, es domāju. Un tas Kasbārzda viņam gandrīz tam Denisam pa purnu sadeva. Saka psiho, ka viņu nolauza. Un tas Denis uz viņu uzdirs un tas Kasbārzda buļot dabājas. Larats. Larats. Neku jāsasti. Pidarās. Kas ir pasēdēt saunā? Kurš sāks ar mani? Tu vari palīdzēt. Kas ir sēš saunā? Tu vari lūdzu palīdzēt. Neredz, ka es taisu. Kas tu nedzirdu? Redzi, kas ir saunā? Ā, labi, es jā, es taisīju. Tu iznāc ārā? Tā. Jā, varam beigt jau, jo baldi ir pistīši. Nē. Pabeigsim sētu. Ej, tu vika. Labi, viņa vienu spēli bet. Tak, Sandis Edgars Vairis ar Leaus ir Mildu. Nākošajā nevar dabūt ārā. Ejam, moš vēl ranču pajurukāt, ko? Nē. Lepā pieci un tad vēl, ko vēl var parukāt. Ārdejs. Vītākot tālu objektu. 7 days. Kas tad? Vītākot tālu objektu. Tu tur burki kaut kādas 3 stundas, es zinu. Ko? Ko? Kaut kādas 3 stundas tu tur brauc. Es zinu, 4 stundas ceļā. Kādu objektu? Tālu objektu. Tu parasti simējies ar 4, tad tu esi ap kādiem 6. Nē, nē. Es ēdu torti no konzerbuņģes. Garšo pēc zivīņu. Neskapēc. Vienīgais, kas man tajā objektā patīk. Tur zivs bija iekšā. Man tajā objektā patīk, ka tur var pīpēt, kur gribi. Un tas ir pats galvenais. Tas ir vienīgais pluss no prēs. Kad dzert arī var. Riktīgi. Gan jau tā var.
piepest mūli. Es tev biju piepest mūli. Kad? Jūreiz. Jūreiz darbā. Nopietni. Labi, domāju, es tāds darājies nopietni. Asks jau tik tā varētu, jo viņš jau ir alkons. Mēs? Es dzīvē nedaru, apie tādu vēt. Bļets, neesmu savu mūžu dzērsni. Es pat neesmu savu mūžu dzērsni. Nu jā, tu, bļet, tā pielika ir mūli, bļet, ka tu, bļet, nu divi no divi gadiem jau sāka laka teņš. Kas? Nu, skolā sāka, ka nevis skolā, ka dzērs, visu skolu nosadzērās novāmās. Pīpēja, bļet, ka teņš nāk. Paskats viņš ir alk. Tas kas alkars. Paimāt. Tu jau, bļet, ne tāds dzērājis tik esi. Nu vispār neesmu dzērs, bļet, snokļi. Kolā nereiz mūlu neesmu pīpis. Es kolā nereiz mūlu nepīpis. Kas tik liela pauze bija? Es skaļi domāju. Nu, baigi klusi, tu domāji. Es skolā... Vot tāda pauze. Atcerējos, cik reižu pieliku purnu. Nu, uz pirkstiem skaitīju. Es pat gulēju atkačalkā, ne? Kur vēl bija. Šausmas. Es biju tā mūlu pielicis, ka mani ved atpumpēt. Tu slimīti. Un neviens netic, ka atradām, bļa, šņabi un pieliku mūli, bļa. Visi stāstoja no mājām, atvedām no mājām, bļa, skolotāji. Tā viņiem iestāstīt, bļa, ka mēs atradām. Gan jau tas arī bija viņas. Ka mēs atradām, tad, bļa, neviens netic tā. Un tāpēc, ka tas bija viņas? Aizvien, bļa, vodkas pudeles tā. Dīvlašķīši. Neviens nedzer, es, bļet, pus litra ap kruškām, ko pisu, no. Divi kruškas un viss jau. Kas viņš daja da skolē, pēc tam es nekā nezinu. Kā durvis atvēra, tā es atslēdzos. Mani vilka pa visu koledoru guļenu. Mani galvenais saka aizvelk uz tualetītes, saku, man vajadzīs. Davai, beči, aizdevu uz to, stāv pie poda, šitie tur stāv gušupu jūs pie poda. Šie tur, bļa, un tu mīzīsi, bļa, ilgi kā. Tas, ka es jau pačurāju bikstās. Tā kvalki atvadīnā, vai atpakaļ gulē. Kāpēc man nav staminis? Jā, es pistu pēc jau spēlēt, bļa, man arī stamīnas nāk. Kā jā? Jā! Stamīnas nav! Es jau akmeņus saliku visā sienā. Mums vajag tik kociņus salikt un tad uzdod koku. Kur tie, bļa, piderasi vajag pasakot, ja paču kā prāt? Ē, zilie gandoni, kur jūs esat? Ē, monstru sūdī, bazie, bļa, resni. Lētnāk, bļa. Vikai te pabūjā nervus. Nu, nē! Beigs! Beigs spēlē. Lai māju pademolē. Es tad neko nespēlēšu. Durvju kā nav. Durvju kā nav, tā nav. Šito taporu vai tā koku nogāst arī var? Kas tā ir savu? Bet reku rāla riktīgā, jā. Kuitru tikai lapas birst. Reku ir caurums. Voilā, kas par caurums. Vora, hola. Riktīgā bedre, bļa. Evo, ko darīt? Ev. Tajā bedrē. Nē.
Mēs tur arī lidmašīnu iegāzāmies. Oh, a ko darīt, ja tačka iesprūda? Paņem, nospied ar un viņa atlagojas. No, tu atnāc un uzspied? Airpool. Atnāc un izdari kaut ko. Nu, palīdā, evu reāli, viņa iesprūda viss. Evu. Nu, kur te tev tačka iesprūda? Kur Sandis ir, lai iet taisīt? Es kā jēstas taisīt. Nē, kas tā pa fucker tači? Paņem nieši. Nē, tā dauzi. Redzi, tur zemē roka tur izsrekur. E. Nē, vēl. Viņu nevar uzties. Sviediņu nakti. Ko tam mums tači, kas nevar uztaisīt jau? Paskaties, kāda spēlē Crash. Tu saki, ka, bļēt, razrabočiki rūpējās par to spēli? Ņem nošpļauties. Visaties paši bija. Savu tačku. Bļet, kas sāk, mūku. Vajag bišķiņu vēl kociņus. Es ne. Man vajag pats. Pieliku steju. Kā tā dziesma? Es pieliku seju, un es redzēju bez izeju. Atgāli, ja? Nē, mēs tam mēs kopā meklēsim te izeju. Kopā meklēsim bez izeju. Kodu izeju? Ko tu caurumu tu kopā meklēsim? Mēs kopā meklēsim caurumu. Jā, oh tā bija tāds. Vai tā ne? Tā bija tāds iesa. Meklēsim cirvi. Tēšam kopu. Ko tu jātēš? Viss vajag trīs kociņus. Lūdzu, kas ir? Es zāli ļauju. Atnes trīs kociņu. Man nav spēka. Nu, lūdzu! Es notāsos ar cirvi, ka bija nav kociņus. Ai, pati savākšu. Ai, bļēc, es ne, man nav spēka. Ko es zinu, kur tev ir tie kociņi jābāk? Nu, vairs jau nekur. Kādi kociņi? Vairs nekur. Es zinu. Vairs nekur. Es nezinu. Tā kā vairs nekur nav viss. Kas te bļaus? Stikī tīzu spēdu. Es piepisu seju, un tad meklēju bez izeju. Nav, no, bet slavenā pils ir gata. Nav. Varam. Reku durvju nav. Ātri vai durs. Tā kā visur apkārt vēl... šitā siena. Nē, tāpat tā kīsārtīs. Tad to domā, ka viņi uz vienu kociņu atspiedīsies un gulās. Jēdam žurku. Es paņēmu vienu čirzu kāpēdu. Man nekojo kundī neiedam. Tu zaļa bija? Ko tu dari? Liec atpakaļ, Mati. O, bļēt, šā gali uzaisties tako. Ies takuņi. Tu baks, es domāju, bļēt, jākas nodas. Es tev uzgāšu ūdeni visu. Tu vēsmi tev! Bļēt, visi tas tur šērvis pieņem. Maitas vēl. Dirškas vēl. Manu jāko grib apdirst. Reic savu jāko diršu. Kāpēc te ir pēkšņi caurums, es nesaprotu? Jo te ir visur caurumi.
caurumi, caurumi. Jo man patīk caurumi. Man nepatīk caurumi. Patīk vieli nakti caurumi. Nakts. Un pie debesim parādās zvaigznes, un tad atkal nakts. Un kur tu visi palika slavenie, bļet? Varoņi, bļet. Apisās, apļūtījās. Nākat, bļet, paņemat mums, jevāra. Man tik viegli nepadīt šitajā mazajā būdā, bomža būdā. Kāda tā māja, paskaties, izskatās, bļet. Es reku baļķiņu špraugas kaut kādi uzkalnu. Nu, pas cik viņam baca spēli. Visi šitā rezervočki, kāpēc es. Paskaties, nu, loks, kad šķības grīdas. Te pat nav spundētie baļi. Pusspundi. Ko tu te gaidi, mācītāji kumpi? Putniņu? Labi, davai visi. Esi cīru putnam. Iešķēlu ar putnam ar cīru. Viss? Paglabājos. C. Nospiežam. Sandri bija putnis uzlidojis uz rokas viņam ar cīru vietā. Kāds tu visi tu pēc mūka izskaties? Tu jau arī. Pēc mērķi. Kāds viņam mūlu. Tagad paskaties uz mani. Tu pārti, tu pirdienu izskaties. Un skaties, es noskrienošu. Es arī aizsūtīšu tev. Reku grupā. Kāds jau baču var atkāds mūlu. Okay. Pārti, pirdienu. Tas ir mans mūlu. Jā. Kur tu mēs vienādi, bļa, dvīņu brāļu? A te vispār ir sievieta šajā spēlē kā cilvēciņa? Kren, man tā liekas nav. Šitan jau spaunojās randoms vai kā? Nu jā, bet kāpēc? Jo pagājušais mēs bijām... Sandis bija kaut kur pagājot Nēģeris. Nēci? Vīka. Čo? Kāpēc mēs Dvīnku. Esam vienādi? Dvīņi? Nē. Idiota galva. Au. Nē, viņam ir vecāks, jo tas jaunāks. Tava pretieši. Au. Ko? Nu, tā, nostājamies. Skaties uz Sandis. Kur Sandis? Atskrēja. Kas atskrēja? Ejam kaut. Ejam ārā no spēles. Davājam mūks. Ejam. Tava. Viņam apnika spēlēt. Nu, nāc, šo pretī spēlēt. Mūka galva, tagad aptika mācītāk. Mani skaties, idiota galva. Nu, ko tu tu rādīs, kad es to? Šāds sūtīs savu skrīnšotu gan jau. Kas tu? O, nobļāvā. E, kā bļaumā. E! Paskaties, idiota. E! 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 Labi, davai. Nu, nē. Labi, davajte visi, jāspokojnu noķu. Līvo ir māra. Vika līvo. Kā iz...